gulbenē. Ko tu tur dari? Smadrotas tev uz sašiem uz indoru atklāšanas sacensībām. Riktīgi labi. Pasties, dalam visu bulotiņas, reklamējam taktiku, kurojam. Pasties, kāda saulīte ārā. Viss riktīgi nice. Riktīgi brūns es, ne? Jū, pasties uz manām rokām. Palīdzība cilvēkiem, kam ir īpašas problēmas pēc skateparka sacensībām. Atbraucām uz Gulbeni, lai paciemotos pie Gulbenes ātrās palīdzības. Jā, izmēģināt. Varbūt tu var izlūkties kā šprici? Jā. Dibana? Vakarā, after party. Ko? Tāds arī būs. Nu jā. Iļušiņas tev nestāstījies, kādu balīti mēs vakarā iesam? Pat tā kā palūdzu šprici. Mēs varētu izmantot. Palikt pa nakti bišķiņ tā kā toreiz. Wow! Tā ir sajūtas. Tā ir sajūtas.
galīgi. Okay. Es tā skatos, ka prasās pēc vēl vienu. Fish brain. Es skatos, ka prasās pēc svestāns uz truspiņu mizu. Ui, nē, tā nav man truspiņu mizu kāja. Vienalga. Svestāns uz... Nē, fish brain. Svestāns uz front royal. Fish brain. Nē, skatās. Zini kā? Skatās, tipa... Šitā te svečstense, un tad pārliec šitā. Kā tev ir KG? Tāds taisīts. Kā tev ir KG? Šitā? Kā neuzgāja, mums tev neuzgāja. Tā mūgies. Pirmā. Redzi? Kas tas ir? Tas ir medālis. Koka medaļa. Otrā vieta. Redzat? Tieši tā. Nice. Brauciet uz gulbeni. Jā, lai es kaut kā esmu. Idu, kādā kamēr, mūs kā esmu.